cieni savu galvu, nāc studēt Latvijas Universitātē. Tā šogad skan Latvijas Universitātes aicinājums visiem tiem no jums, kas šovasar pabeidz vidusskolu. Šī vasara jums ir ļoti svarīga. Šovasar iespējams, ka jums ir jāpieņem pats svarīgākais lēmums jūsu dzīvē, kur studēt un ko studēt. Galva mums katram tikai viena. Tādēļ mēs, Latvijas Universitātes mācību spēki un studenti, vēlamies jums palīdzēt izdarīt pareizo izvēli. Es savu izvēli jau esmu izdarījusi. Esmu Latvijas Universitātes 4. Kursa studenta un Latvijas studentu padomes vadītāja. Bet tev topošais studentis piedāvāju īsu testu, jo uz nākamajiem jautājumiem vari atbildēt apstiprinoši. Tad tu esi mūsējais un nāc studēt Latvijas Universitātē. Vai gribi studēt? Vai gribi zināt? Vai gribi būt labākais? Latvijas Universitāte ar savām 13 fakultātēm, vairākās 120 studiju programmām, palīdzēs piepildīt jums jūsu sapņus. Kļūt vai par izciliem zinātniekiem vai teicamiem profesionāļiem, varbūt vienlaicīgi par abiem. Latvijas Universitātē šobrīd strādā Latvijā izcilākie mācību spēki un zinātnieki. Un studē gudrākie un labākie studenti, kas prot gan nopietni mācīties, gan labi atpūsties. Tādēļ cieni savu galvu un nāc studēt Latvijas Universitātē. Liekamies jau rudenī, ar rudeņa svētkos!